smirdīgais aunumars! Tā kā cantais jūs ir izlīduši! Es domāju, kā ar līkam uguram cauriem zobiem un smirdīgam mutēm varēs uzcelt Latviju! Caune! Kas ir tas, kas liek domāt, ka tu esi piederīgs šai novetnei? Vai tas, ka tev ir atlikuši savu sviži matiju un nospatot reniķēbi? Vai tu domā, ka tu esi šeit tāpēc, ka kādam ir nepieciešams tavs slīkās kājas un tavu plakanā pēna? Vai tas, ka tev kaut kur gaida tāda paša rīža marga kā tu, kur jau ir nodrāzusies ar visiem gaujens traktoristiem, jeb no kuriem tu tur esi? Kas sauc tavu rīžo gaujienes mauķeli? Vēlreiz caune! Balsvārda atbildē! Kas sauc tavu rīžo gaujienes mauķeli? Sarmīte! Caune! Ja tu domā, ka tu esi ieradies uz gaujienes bibliotekas daļasītāju konkursu, tad rūkti maldies! Tad var nosvināt savas blondās tūķas knopas un apjēk, ka te nav nekāds gaujienes sūta kultūras pasākums! Bet viet, tu tevi drāzīs te tik ilgi! Kamēr tu būsi valsts līmenī, es tev vēlreiz prasu, kā sauc tavu gaujienas mauķeli! Sarmīte! Tu, stulbais rīžais traktoris! Tev skolā nemācīju runāt ar saliktiem papildinātiem teikumiem! Vēlreiz caune! Kas sauc tavu rīžo gaujienas mauķeli? Manu rīžo gaujienas mauķeli sauc sarmīti! Caune! No kurienes tu īsti esi? No taurenes! Lapuks! Viņš ir no taurenes, bet visiem stāst, ka viņa rīžā mauķeli ir no gaujienas! Bļaģi, Raini! Es tev atkal nolaist transparentu! Pacel transparentu! Tu? Atainais, kas tev tā pa debilu cepuru uz tev stulbā tukšo pauru noņemt? Kur ir tavs pilvens? Tu kaklam gribi saķakarēt skriemeļus? Nu, kuriens tu vispār esi? Tikai nesaka no streņķiem. No Rēzeknes. Vēl viens šķangals, maitas gabals. Kas jums tur pašiem savs stadionālu? Reini! Bļaģi! Komandē! Apkārt! Griezties!